trāpa pa nūjušķiet, pašam Kristam apsītim nūju uzlidu, ripu uzlidu augšā. Trāpa zem aizsardz stikla. Vārtīs! Andris Grībārgs! Pirmais ir pie atlaikušās ripas. Skaists vārtu golums Lukā. Nav pat nospēlētas 3 minūtes un jau gūti pirmie vārti. Skatāmies vēlreiz šo te uzbrukumu. Jā, tiešām Leinieks. Jāpaslavē arī Leinieka metiens. Apzināts metiens kaisargos. Perfekti atlicis Sandim Grībergam uz nojas, kurš tu pirmais ir vārtu priekšā. Un to, ko Olimps neizdarīja pirmajā spēlē pēc savas iniciatīvas periodas sākumā ar vairākiem bīstamiem momentiem, to viņi izdara šodien. Sprukts ar tam Bijevu uz metieniem no 45 grādiem. Vidū spēlē Rēdliks un augšā Georgijs Pujats. Tam Bijevs vārtu priekšu. Vārti! Leinieks gūst otros vārts šajā spēlē un realizē savu pirmo iespēju vairākumā. Pielaboja gan metienu, gan pats uz atlecošo ripu nostrādāja un no gaisa jau ripu raidīja Ērika Vītola vārtos. Nebija tur nekādu izredžu Ērikam Vītolam uz šo ripu. Lūk, nostrādāja un tiešām veiksmīgi. Un tādu ripu vēl ir jātrāp. Meistarīgi spēlē šoreiz Leinieks. Varētu nākties, atgriezties arī spēlēt kopā ar Jekīmovu un Ozoliņu, jo nu, pagaidām tā spēle nevirzās pēc Zemgales plāna. Atkal Patrik Ozola uzmetēts pa vārtiem uz pielabošanu, bet neizdodās tur nevienam skārtrību. Tagad vārt priekšā! Vārti! Beidzot Zemgales savās mājās atslēdz Rudolfa Lāsniņa vārtus 1-2. Samācina rezultātu starpību Jelgavas komandu. Kurš tad cits, ja ne Roberts Jekīvals tur? Svaram šeit jāmetrī pārā no zonas. Tas neizdodās. Tam Bijos arī mazliet nokavē pielabo metienu Jekīvals. Teicam uz tūkšiem vārtiem. Nu, gandrīz paspēja Miķels Rēdliks patraucēt, bet redzējām. Gandrīz Pauls Svars izmeta, gandrīz Miķels Rēdliks paspēja patraucēt. Tur nav nokavējis pusborta, tur nokavējis aizsarga. Aleksejam jāspēlē ar partneriem kopā aizsardzībā. Laukumā šobrīd Svars, Brāņš Širokov un Miķels Rēdliks. Tāds ir četrnieks šobrīd Olimpam. Un Vēnberga bāņa vairākumā aiz Zemgalē. Vēnberga uzmeties! Bārti! Gandrīz! Gandrīz! Vēnberga bāņa ir tā, kas gūst vārtus. Roberts Petrovičs beidzot viņam pirmie vārti šajā te izslēgšanas spēļu maratonā. Viņš bija maz rezultatīvākais spēlētājs šajā maiņā ar Kristeru Braunu. Klau Vēnberga kopā spēlējot un beidzot viņš gūst vārtus. Un mums ir atkal neizšķies 2-2. Realizē savu vairākuma iespēju arī Zemgale. Gluži tāpat kā to izdarīja Olimps. Nu, gandrīz pavisam nedaudz tur Gustavam Lāsniņam pietrūka. Pirmo metienu viņš atsita un uz otro metienu jau aizskāra ar kājsargu. Bet tomēr ripa iekrīt vārtos un Petrovičs gūst vārtus. Šī maiņa atkal ir produktīva un rezultatīva. Redzam, nu, tur grūti pateikt, iespējams pat ar roku vai ar korpusu ripa atsita. Bet, kā jau minēju, ja Zemgales vairākums strādās, tad Olimpa komandai būs problēmas. Pietiekami ilga bija atpūta starp pusfināla sēriju un fināla sēriju, kur spēlētāji varēja pilnībā atjaunoties, lai tās spēku rezerves nebūtu jāņem no kaut kādām dziļajām rezervēm, atstājot kaut kādas fiziskās bedres. Un vārti! Edgars Kulta beidzot! Trāpa vārtos kā eksplodē! Zemgale izvirzās fināla sērijā vadībā! 2-0 savā mājas laukumā. Edgars Kulda atnes otro uzvaru pēc kārtas mainiecei Jelgavai. Nu, Edgars Kulda bija aktīvākais uzbrucējs arī spēles pamatlaikā. Viņam ļoti daudz momenti, ļoti daudz metienu pa vārtiem. Bet beigās 3 bezatbildes vārtus pēc kārtas gūst Zemgales vienību un Edgars Kulda izvelk uzvaru. Un te Lāsdiņš jau bez nūjas ar spēlētāju nūju. Bija atstāts Lāsdiņš. Fantastisks gols no Edgara Kuldes. Kā jau tu teici, Ani, visu spēli bija aktīvs. Līda uz vārtiem, meta pa vārtiem. Šeit apsīts palicis bez nūjas. Atdevis to Gustavam Lāsdiņam. Centās gulties, bloķēt ripu, bet Kulda viņa apspēlē izlien uz metienu un izvirza savu komandu 2-0 vadībā. Izmantot mājas spēļu priekšrocību Jelgavā. Kas par emocijām Jelgavā? Kas notiek Jelgavā? Fantastika!